Re, viss ēters ir te! Jau vairāk nekā pusgadu valsts policijas patruļdienas darbinieki savā ikdienas darbā izmanto arī pie formas tērpa piestiprināmas videokameras. Tas tika iegādāts, lai mazinātu korupcijas risku un aizsargātu policistu intereses. Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvalde atzīst, tās lieti noder arī strīdīgās situācijās, jo video ieraksts kalpo par pierādījumu un disciplinē gan likumpārkāpējus, gan pašus policijas darbiniekus, un turpina Vidzemes kolēģi. Viens no gadījumiem, kad valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldē lieti noderēja pie policista formas tērpa piestiprinātās videokameras ieraksts, lai pēc tam saprastu, kas un kā notika patiesībā, ir šis, kad Valmierā tika apturēts visai ierēbis autovadītājs. Pēc ilgākas sarunas, lai uzrāda dokumentus, ko autovadītājs nespēja izdarīt, un aicinājumu veikt alkohola pārbaudi, viņš uzsāka bēgšanu. Pūšiem iemierīgi 7 sekundītes. Lai gan arī patruļu policijas automašīnās ir uzstādītas videokameras, ar tām tomēr nav iespējams piefiksēt visu, bet strīdīgās, kā arī dažādās konflikta situācijās, tas ir būtiski. Papildus video ieraksti arī no policijas darbinieka skata punkta liekus jautājums būtībā vairs neprasa, un tādus gadījumus ir iespējams izskatīt ātrāk. Cilvēks stāsta vienu, policists stāsta otru, un beigās rodas pārdomas, nu, kurš ko stāsta patiesību, kurš nepatiesību, un tad šobrīd šis ir ļoti labs veids, kā mēs varam pierādīt, kā mēs komunicējam, kā mēs attiecamies, kā mēs strādājam ar iedzīvotājiem. Kad mēs sākām viņus izmantot, viņi īsti varbūt neticēja tam visam, ka to visu labi redz, ka to visu labi dzird, un tad, kad ir situācijas, kad nāk uz kabinetu, kad to viņiem parāda, tad arī viņi saprot, ka tā bilde ir ideāla. Tā dāvētās ķermeņa videokameras pamatā tiek izmantotas veicot satiksmes uzraudzību un ir piešķirtas visu reģionu policijas pārvaldēm. Šobrīd valsts policijai kopumā tādas ir 206, un turpinot uzlabot dienesta darbu, pakāpeniski paredzēts iegādāties vēl papildus. Labi būtu, protams, ja finansējums būtu krietni lielāks, ka katram policijas darbiniekam, kas pilda dienas pienākumus sabiedriskās kārtības nodrošināšanā vai statikas uzraudzībā, kā iecerņa inspektors apseklu teritoriju, protams, būtu labi, ja būtu katram. Jāpiebilst, ka ar ķermeņa videokamerām filmēšana gan nenotiek pastāvīgi. Kamera tiek ieslēgta vien brīdī, kad autovadītājs tiek apturēts un ar viņu uzsākta saruna. Ja savā norīkojumā policijas darbiniekam tā piešķirta, tad viņa pienākums ir arī to izmantot. Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.